Labi. Sākam ar tempļa lūkšanu. Kas uzcēla templi? Ķēniņš Salamans. Viņš šos darbus vadīja. Dāvids sagatavoja visu nepieciešamo, un pēc tam, kad Salamans stājās savā amatā, viņš uzcēla templi. Un šis templis pastāvēja 380 gadus. Kamēr babiloniešu to pilnībā nopostīja. Nākamais solis pēc trimdas, pēc izvešanas uz Bābeli, Izraels atgriezās savā dzimtenē uz savas zemes, un Zerubābels, jeb Zerubābela vadībā šis templis tika atjaunots ar Persijas ķēniņu Kīra pavēli. Un jau jaunākos laikos ķēniņš Hērods, Hērods lielais, pārbūvēja šo Zerubābela templi par ļoti lielu, iespaidīgu, milzīgu templi. Tā kā trīs templi, tādas fāzes, ja, jeb trīs templi. Pirmais ir Salamana templis, otrais ir Zerubabela templis un trešais ir Heroda templis. Tajā pašā vietā visas pats. Bet sākotnēji tā bija telts, tā bija skinija, kas pildīja tieši to pašu funkciju, bet viņi bija pārnēsājami. Tad, kad Izraels iemantoja absolūto zemi, tad neko pārnēsāt vairs nebija nepieciešamības un tika uzcelts templis no dažādiem materiāliem būve, kurai bija paredzēts tur stāvēt faktiski mūžīgi mūžos. Bet nu tur šodien nav templis. Šodien tur stāv musulmaņu mečeti šajā vietā. Jēzus brīdināja, ka šeit akmens uz akmens nepaliks. Kad mācekļi rādīja visu šīs celtnes Heroda lielā templi, viņi, nu, tas bija iespaidīgi. Un Jēzus teica, šeit akmens uz akmens nepaliks. Un tā arī notika, 70. Gadā romieši nopostīja šo templi, un šodien tur nav vairs nekā. Palikusi ir kaut kāda viena tur mūra siena, un arī tur no skaidrs no kā. Un tad visi, kas brauc svētceļojumus, arī jūdi par audzi sienu to sauc. Ja, tas fragments no Jeruzalemes mūra, acīm redzot, ja, kas tur ir, tad viņi brauc no visas pasaules jūdi, tur pielūgu savu dievu pie vienas sienas. Tā tas viss tur ir beidzies, šī tempļa godība, tā viņa ir beigusies, bet tam visam bija iemesls. Ja kāds atcerās, tad Bībelē ir gadījums, kad Jēzus ienāk templī un sāk izdzīt pārdevējus. Viņš sāk izdzīt pārdevējus, tur baložu pārdevējus, viņš apgāza naudas mijēju galdus. Un viņš teica, nesiet to visu projām, jūs esat padarījuši mana tēva namu par slepkavu bedri. Bet mans tēva nams sākotnē, viņš saka, tie ir Jēzus vārdi. Viņam ir jābūt lūkšanu namam, bet jūs to esat padarījuši par laupītāju bedri. Faktiski ar šiem vārdiem Jēzus skaidri pasaka, ka tieši lūkšana, tas ir pats svarīgākais. Dieva vārds lūkšana ir pats svarīgākais, un lai kāds nebūtu templis, ja šis templis nepildīs savu funkciju primāri, to, ko Dievs ir paredzējis, primāri tam jābūt ir lūkšana namam. Tad, kā pēc piemēra, mēs redzam, ka šī tempļa vairs nav. Viņš tika izpostīts kopā ar visu Izraela tautu. Un tāpat arī jaunajā derībā draudze ir templis. Draudze ir viņa nams. Un arī mēs katrs privāti personīgi, mēs kā personības, arī mēs esam viņa nams. Jūs esat Dieva nams. Tā ir rakstīts. Jūs esat Dieva nams, vai jūs nezināt, ka Svētais Gars mājo jūsos. Un tāpēc gan draudzēji, gan mājas grupiņai, gan katram individuāli, tieši lūkšana pamatā, pretējā gadījumā paliks no tevis pāris tikai viena siena, uz kuru atnāks vienreiz gadā kādi cilvēki ielikt tos lūkšanu vajadzību un paraudāt. Ja? Raudu siena, raudu mūris. Nepaliek nekas. Tas nenozīmē, ka šeit virs zemes tev viss tiek atņems vai kā tam līdzīgi, bet no tavas ticības dievām, no tavas viss tā, kas ir cels, garīgi, no tā nepaliek nekas pāri. Tāpēc ļoti svarīgi ir, kas templī notiek. Templī centrālā vietā ir jābūt lūkšanai. Attiecībām ar Dievu. Tā templi vēstures mācība ir tā, ka tur, kur ir nepareizi Dieva pielūgsmi, ja vispār viņas nav,
Tur, kur ir vājas lūkšanas, tur sākās degradācija. Tā garīga degradācija. Kā arī verdzība. Nesvētums, posts un galu galā arī atmaksā. Pirms tika uzcelts templis, es jau pieminēju, bija Skinija, jeb telts, sajiešanas telts, kas tika pārnēsāt arī klējumos pa tūkstnes. Viņi tika pārnēsāt. Bija speciāli kalpotāji, kas to viņu savāca, pēc tam atkal visu salika savās vietās. Tad bija priesteri, kas kalpoja, bija levīti, kas kalpoja. Un tā kunga nams, jeb šī Skinija, tā bija vieta, kur atklājās Dievs. Tāda Dieva atklāsmes vieta. Un šī Skinija atradās Izraela vidū. Visa nometne tika celta pēc principa, ka Dieva, šī Skinija atrodas vidū, tā Dieva klātbūtnes vieta atrodas pašā vidū. Un to pašu vajag attiecināt to pašam uz savu dzīvi, uz tavu mājas grupiņu un uz draudzi kopumā arī. Lūkšanai, ja attiecībām ar Dievu, ir jābūt vidū, pašam svarīgākajam. Un Mozes šo Skiniju uzsēla pēc Dieva norādījumiem, ko viņš saņēma kalnā. Kalnā, jeb pats runājot ar Dievu personīgi, personīgās attiecībās. Šo 40 dienas viņš kāpa kalnā, runāja ar Dievu, viņš saņēma liecības plāks, viņš 10 baužas saņēma. Tāpat viņš saņēma arī norādījumus, kā celt šo Dievu klābūtnes vietu. Levīti bija tie, kas pārnēsāja telti, Skiniju, bet priesteri izpildīja upurēšanas kārtību pie altāriem. Un šajā Skinijā, un tāpat arī templī vēlāk, bija konkrētas lietas. Konkrētā kārtībā, kuras pārnesot uz šodienas draudzi, mēs varam saprast kādus elementus, kā pareizi lūgt Dievu. Tātad Dieva pielūksmes elementi. Viņi visi atradās šajā templī. Tur bija sava kārtība. Un tikai vienu reizi gadā visvērtākajā vietā iegāja priesteris. Tikai vienu reizi gadā visvērtākajā vietā iegāja priesteris, lai salīdzinātu tautas grēks. Jēzus saka, ka viņš ir augstais priesteris, kurš ir iegājis ne rokām taisītā svētnīcā, bet pašās debesīs ar savu upuri. Ka vienreiz par visām reizēm viņš ir upurēts, un mums vairs nav nepieciešams pienest dzīvnieku upurus, nav nepieciešams Dievu klābūtni, jeb saruna ar Dievu, kas ir vienreiz gadā tādā pilnā nozīmē pie derības šķirs, kur atklājās Dievs augstiem priesteriem, bet mums katram mēs Bībeles saka, ka tu esi ķēnišķīgs priesteris. Mums katram ir pieeja pie Dievu personīgi. Mums kā draudze ir pieeja pie Dievu. Mums katrai mājas grupiņai ir pieeja pie Dievu, jebkurā laikā, jebkurā brīdī, tad, kad mēs viņu lūdzam, kad mēs viņu slavējam, kad mēs iepazīstam viņu, kad mēs viņu vārdu studējam. Arī tagad, kad mēs esam sanākuši šeit kopā, faktiski mēs esam templī. Tas ir līdzīgi kā vecās derības templī, mēs esam iegājuši Dievu klātbūtnē. Bet no vecās derības šīs templi kārtības mēs varam mācīties dažādas elementus, kas šodien mums palīdz saprast, kā pareizi lūgt Dievu. Pagājušā reizē mēs tēvu reizi izskatījām. Tā ir perfekta, tas ir ideāls. Jēzus atstājis ir mums paraugu, kā mums lūgt. Nevis skaitīt tēvu reizi, ir labi skaitīt, ir labi arī viņu noskaitīt un lūgt arī pēc viņas, bet tas ir nenozīmē, ka šī tēvu reize tika dota, lai mēs viņu atkārtotu katru dienu. Nē. Viņi tika dotu, lai mēs saprastu pamatu virzienus, kā vispār celt savu lūkšanu dzīvi. Kā pareizi lūgt Dievu. Un tāpat arī tempi lūkšanu, pēc viņas mēs varam mācīties, kā lūgt Dievu. Starp citu, kad tika uzceltā svētnīca, tika izlietots apmēram 1 tonna zelts. 1 tonna zelts Skinijai. Tona zelts. Un tas norāda uz to, ka ja visdargākos materiāls lietoja tajā laikā tieši šai Dieva pielūksmes vietai, tas norāda, ka šī vieta ir pats svarīgākā. Tas ir pats dargākais. Draugi, katram kristietim pats dargākais un svarīgākais ir personīgas attiecības ar viņu. Katrai draudzē, katrai grupai personīgas attiecības ar Dievu. Šī Skinija, tāpat arī templis, tika celts no vislabākajiem materiāliem. Vislabākajiem materiāliem. Un iziesim cauri, kas tad atradās šajā templī.
sākotnējais Kīnijā, pēc tam tas tika viss iedibināts templī. Kā izskatījās templis? Pirmais. Ja tu gribi, tu vari atrast kaut kur internetā, vai esi tur arī dažādas schēmas, kā tur izskatījās, es no galvas tev izstāstīšu. Tātad pirmais, dedzināmo upuru altāris. Kad priesteri veica kalpošanu templī, tad tika ievērota konkrēta secība. Vispirms priesteris gāja pie dedzināmā upuru altāra. Kas uz šī altāra notika un ko tas mums nozīmē šodien? Tas bija tāds altārs no koka ar bronzas pārklājumu. Un tas bija pats pirmais etaps, pirms ieiešanas pašā templī vēl tika pienes upurs. Tur trešā mūzes grāmata un mūzes grāmatās, tur ir ļoti smalki, viss aprakstījis ir, tur var, tas diezgan sarežģīti. Bet viss, kas ir jāzina, kā bez upuru templī priesteris neiegāja. Vispirms tika pienes upurs. Ko tas nozīmē mums šodien, ja mēs ejam lūkšanā? Tas nozīmē. Ja tu lieto šo templi lūkšanu, tu pirmais, ko tu iedomājies šo dedzināmo upuru altāru, kas ir pirms ieejas templī. Tu iedomājies, ka tu esi priesters un ka tu eji šajā templī un tu eji viņā ar upuri, bet ne ar savu upuri, bet ar Kristus upuri. Tad tu eji lūkšanā pirmkārt savu Kristus upuri. Tu apzinies, ka tev ir pieeja pie savu tēvu debesīs, tāpēc, ka viņš ir sūtījis savu dēlu Jēzus Kristu, kurš ir mirs par taviem grēkiem, augšā un celēs un darījis ir iespējama to, ka tu vari būt viņa klābotnē. Viņš ir darījis iespējama to, ka Dieva gars ir tevī un tu viņā. Pateicoties nevis taviem labajiem darbiem vai kam citam, jo visi ir grēkojuši, visiem trūkst dievišķās godības. Nav nevienu taisnu, it neviena Bībala saka, bet savu Kristu supuri, Dievs skatās uz tevi kā tīru un šķīs un pieņem tevi. Jebkuru, kurš azīst Kristu supuri, viņš nāk pie Dievu. Un pirmais, kad tu eji lūkšanā, tu pasakies Dievam par Kristu supuri. Un apzinies, ka tu tikai tāpēc pateicoties viņu upurim, ka mēs nākam viņu klātbūtnē. Man patīk šis pirmais etaps, un es ļoti daudz varu lūgt arī pie pirmā etapa, tad, kad es lietoju šo tempi lūkšanu. Šādi tad es viņu lietoju. Šādi tad par atēmu lietoju. Un pirmais, ko es daru pie Kristus upura, es pateicos par visu, ko esmu saņēmis ar Kristus upuru. Visu, kas apsolīts ir Dieva vārdā, kas man pienākās, tas, kas es esmu, jauns radījums Jēzus Kristus, tur ir ļoti daudz var lūkšēt. Tur ir ļoti daudz var pateikties. Tur ir ļoti daudz var slavēt Dievu par to. Par daudz dažādām lietām, kas tev pieder, kas ir atklāts Dieva vārdā, kurš tu lasi tajā, kas pieder tev ar Kristus upuru. Par brīvību, par dziedināšanu un tā tālāk, par ļoti daudz ko. Tas ir pirmais. Pirmais ir Kristus upurs, tas ir dedzināmais altārs. Nākamais. Priesteris, pienesot upuri uz dedzināmā altāra, nākamais solis bija mazgājamais trauks. Mazgājamais trauks. Tas bija tās īpaši. Izveidots. Un priesterim bija jāmazgājās. Lai ieietu templī, tālāk izpildītu savus pienākumus, viņam bija jāveic rituāls, ne tikai upuru pienešana uz dedzināmā altāra, bet pēc tam bija pašam arī jāmazgājās. Ja tu neesi mazgājies, tad tu esi pārkāps noteikumus un seks, tur skaitījās diezgan bēdīgs. Ir jāmazgājās. Tas simbolizē šķīstīšanos, svētīšanos, šķīstīšanos, svēt dzīvi. Un ja tu tuvojies Dievam nemazgājies, tad tu varēji pat sekot nāvisos. Tajā laikā bija dažādi rituāli, ne tikai priesteriem, bet arī parastiem cilvēkiem dažādas mazgāšanas un darbošanās, kuras tika pārspīlētas vēlāk līdz absurdam. Kas mums būtu jādara šajā etapā, ka mēs redzam tātad mazgājamais trauks, mēs ejam pie šī trauka un mazgājamies. Tas nozīmē, ka mēs atzīstam savas vainas. Vispirms mēs nākam pateicamies par Kristus upuri, par to, kas ir perfekts un ideāls. Tu visu var teikt to Dievam, kas tev savu Kristus upuru pateicību un pielūksim tā ir tā. Un tad tu mazgājies. Tas nozīmē, ka tu, kā rakstīsi Bībelē, jo kas atzīstās savos pārkāpumos, to Dievs šīst.
Mēs atzīstam, mēs pieminam savas nepilnības, kuras ar Kristus upuri, viss Dievs ir piedevs. Tāpēc vispirms tu nāc savu upuri. Vispirms upurs, un tad tu nāc Dievu klābūtnē. Bet pēc tam tu atzīsti dažādas lietas, kuras tavā dzīvē ir jāmaina. Un tu lūdzi Dievu, lai Dievs šķīstī. Tu apliecini dažādas svētas dzīves elementus savā dzīvē. Dažādas nepilnības, tu apliecini viņas kā jau atrisināts. Tā ir vieta, kur tev ir jāpielīdzina plaisas, jeb tev ir jāstāvi godīgi ganā pie Dieva un jāpasaka, jā, manā dzīvē, lūk, ir tāda lieta, bet es pateicos Dievs, ka es kopā ar tevi to risinu un tas viss tiks sakārtots. Tā tāda šķīstīšanās, mazgāšanās. Ja vecajā derībā tas bija simboliski, ka tu vienkārši mazgāšanās, tad jaunajā derībā, draugi, tas nav sakars ar mazgāšanos miesīgu, bet gan ar garīgu mazgāšanos. Tu pilnveidojies pie mazgājumā trauka. Pēc tam tu gāji svētajā vietā. Nevis tu, bet pirmkārt tas priesteri tajā laikā, kad viņi kalpoja Dievam, kad viņi bija upuri pienesuši, kad viņi bija mazgājušies, viņi gāja jau templī svētajā vietā. Pašā templī tur bija dažādi pagalma, bet ārpus. Bet pašā templī bija svētā vieta un vissvētākā vieta. Un ieejot svētajā vietā, nākamais solis, pirmais, kur priesteris gāja, pie luktura. Viņš gāja pie luktura. Tas bija lukturs, nu, to es redzēju, menoru, dažādās zīmējumos, varbūt filmās. Un šajā lukturī vienmēr bija priesterim bija jāuztur uguns. Tad nepārtraukti eļai, visam tur bija jābūt, un šai ugunī bija jādeg. Tā bija tāda kā mūžīgā uguns, faktiski. Šai ugunī bija jādeg. Ko tas nozīmē toreiz un ko tas nozīmē priekš mums šodien? Šis lukturs bija no zelta, un Jāņa 8.12. ir rakstījis, es, tad, kad Jēzus ir gaisma, viņš pa sevi saka, ja, ka Jēzus ir gaisma šai pasaulē. Jēzus ir gaisma šai pasaulē. Ja šī gaisma tur nodzisa, nu, tas skaitījās, ka templis faktiski apgānīts. Viņš nedrīkstēja ne mīkli apdzist. Un tikai ar speciālu eļu, tikai ar vislabāko eļu, spožākajai gaismai, vislabākajai. Priekš šodien, draugi, tas mums nozīmē Dieva gars, kas tevī. Dieva gars, kas tevī. Dieva uguns, kas tevī. Kuru nav jāgaida, kad viņi pat no sevis tev degs. Atklāsmes grāmatā ir rakstīts, iekarsies pats. Ja? Iekarsies un atgriezies. Iekarsies un atgriezies. Dievam nav patīkami, ja, kad tu esi remdens. Ne silts, ne augs. Nu, augs arī nav patīkami, bet tas ir vismaz ar cerību cilvēks, ka viņš ir atgriezties. Bet cilvēks, kurš uzskata, ka viss ir kārtībā, viņš tur tā vāji, kvēl. No Dieva vārds saka, ka Dievs izgrūdījies tev no savu klābūtnes šādā veidā ar laiku. Svētā gara uguns, lukturs. Miņa draugi, viens vārds – degt. Degt Dievam. Tad, kad tu esi bijis pie upura, tu esi bijis pie mazgāšanās trauka, nākamais ir degt. Kalpošana, evaņģelizācija. Vislabākais kalpošanai Dievam. Vislabākais kalpošanai Dievam. Gan tajās kalpošanās, ko tu esi uzņēmies, gan tur privātas dažādas, gan visas draudzes vajadzīs. Vislabākais kalpošanai Dievam. Šeit tu lūdz, lai šī uguns, nu, tur nav jālūdz, lai uguns neapdzistu. Tu vienkārši rūpējies, tu apliecini. Tu lūdz par kalpošanas vajadzībām, tā tālāk. Tu pastāvīgi dedz, tu rūpējies par to ne tikai, ka tu mainies, pat tu šķīsties, bet tu rūpējies, lai tu arī dedz kalpošanā. Uguns kalpošanā. Uguns, ko tu pats kurini. Jo priesteris gāja šajā vietā, lai šo ugunu uzturētu. Tas nozīmē, tu ej šajā vietā, lai ugunu uzturētu. Pirmais ir upurs, otrais ir mazgāšanās, un trešais ir uguns. Uguns. Jēzus ir gaisma. Tālākais, pēc tam, kad tu esi bijis pie luktura, priesteris gāja pie skatāmo maižu galda. Tur bija galds, tur bija maizes, tādas upuru maizes sakrāmētas uz šī galda.
12 maize, kas faktiski simbolizē Dieva apgādību par 12 ciltīm. Dieva apgādība par 12 ciltīm. Un jaunajā derībā ir rakstīts, ka Jēzus ir dzīvības maize. Jēzus ir dzīvības maize. Tāpēc šajā vietā tu var lūgt Dievu saskaņā ar rakstvietām, ko tu konkrētā dienā esi lasījis. Piemēram, jo tā ir garīgā maize. Rakstvieta. Ja tu vispirms lasi Bībeli, pēc tam lūdz, ja tu pa priekšu lūdz un pēc tam lasi Bībeli, es domāju, ka tad tev ir problēma. Bet ja tu vispirms problēmu lūk pie skatāmām maizēm, sākās problēma, jo tev nav vārda. Ja? Ja vien tev nav ieplānos kaut kāds rakstvietas speciāls. Bet šajā vietā tu var pateikties par garīgām vajadzībām, kuras Jēzus apmierina, un viņš apmierina sakojušā veidā. Tu ņem Bībeli un lasi to. Ja? Tā kā. Un to, ko tu esi lasījis, ar to tu var pārdomāt, un tu var lūgt. Tas ir viens. Bet otrs, tīri par fiziskām vajadzībām. Tu var pateikties par to, ka viņš ir apgādnieks, un lūgt arī kaut kādas dažādas vajadzības. Saskaņā ar to, ko Bībeli esi lasījis, un arī pēc savām vajadzībām. Nākamais. Tad, kad priesteris bija pie skatāmām maizēm, viņš jau gatavojās ieiet vissvētākajā vietā. Vissvētākajā vietā atradās Dieva šķirsts. Tā bija vieta uz šķirsta vāka, kur vienreiz gadā priesterim atklājās Dievs. Par šo šķirstu bija ķerubi izveidoti. Un tur Dievs runāja uz priesteri. Starp citu, piemēram, kad piedzima Jānis Kristītājs, pirms piedzima, viņa tēvs, kurš bija priesteris, viņa bija iekritus. Augstajam priesterim maksimums divas reizes mūžā iekrita šī privilēģija, iet visvētākajā vietā, ja viņš ir mainījās. Vienu, divas reizes priesteris iegāja visvētākajā vietā, un tajā reizē, kad Sakari iegāja, viņš iznāca no turienes mēms. Viņš iznāca mēns no šīs vietas, kāpēc viņš satikās ar Dievu, un tas bija ļoti spēcīgs pārdzīvojums. Viņš arī negribēja ticēt tam, ko Dievs teica, ka viņam piedzimis dēls. Un viņš kļuva mēms uz kādu laiku, kamēr piedzima Jānis Kristītājs. Tas notika tieši tur templī. Tas notika kalpojot priesteriem. Bet pirms šīs vietas vissvētākās, kur reiz gadā iegāja, bija kvēpināmais altārs. Un tur priesteris kvēpināja. Īpaši kvēpināmo maisījumu, viņš kvēpināja, un šie kvēpināmie dūmi iekļuva visvērtākajā vietā. Tas ir aizkartu. Ko tas nozīmē, šis kvēpināmais altārs? Draugi, pielūksme. Pielūksme. Un lūkšanas, jā, pielūksme. Jākūpina un jākvēpina. Bija diena un vakarā, ikdienas un regulāri, kas nozīmē, vispār šī kārtība templī, viņa simbolizē arī regularitāti un disciplīnu un kārtību. Ka mēs nelūdzam Dievu tikai un neslavējam tikai tad, kad mums ir slikti vai kā citādi, bet ka mēs darām to regulāri un apzināti. Un šajā vietā tu vari vienkārši slavēt un līdzīgi kā draudzē slavēt un pielūgt Dievu. Ar mūziku, bez mūzikas, pilnīgi vienalga tas ir. Man personīgi vispār mūzika, man... Ja kādreiz es ļoti, ļoti patīk ar mūziku, slavēju Dievu, ar gadiem man jau ir tā, ka es negribu mūzikas neslavēšanā, nepilūksmē, man viņa nav vajadzīga. Nu tā, šobrīd, varbūt pienāks brīdis, atkal gribēsies, bet man vienkārši negribas. Man pietiek ar Dievu vārdiem, man pietiek ar rakstvietām dažādām pielūkt un pateikties Dievam. Tāda slavēšanas un pielūksmes laiks. Tur var ņemt palīgā Dieva vārdus, piemēram, ko mēs pagājušajā mācījāmies. Ja? Pēc Dieva vārdiem un dažādos veidos, vai vienkārši arī spontāni kaut kā, tu vari to darīt. Nu, un pēc tam priesteris, kad viņš ir kvēpinājis bija, viņš iegāja vissvētākajā vietā. Un vissvētākā vieta priekš mums nozīmē lūkšanā, ka tu ieeji viņa klābūtnē, vistiešākajā viņa klābūtnē. Tas izgāja cauri visam šim riņķim. Tu esi iegājis visvētākajā vietā, un tur atklājās Dievs. Tur atklājās Dievs, un starp citu šajā šķirstā bija, nu,
es domāju, ka vēlākos laikos viņš vairs tur nebija, bet kaut kas sākotnēji tur bija Mozus plāksnes ar 10 baušļiem. Tur bija manna un tur bija zaļojoša Ārona zizlis, kas kaut kur vēlāk tika viss nozaudēts, bet tas viss kaut ko simbolizē. Šīs derības plāksnes simbolizē, un pirmkārt, tā Jēzus ir tava derība. Ja? Jēzus ir tava derība. Ja kādreiz bija šie 10 bauši, tad pirmkārt, Jēzus ir tava derība. Zaļojošais Ārona zizlis, auglība ir visā, izaugsme, manā apgādība. Un visvētākajā vietā, nu, pēc idejas šeit var lūgt, teikt Dievam, nu, jau brīvi, ja, tu esi Dieva klābūtnē, tu kaut kāds vajadzīs var teikt, nu, tu esi izpildījis visu šo te apli, tā, lai patiešām tev atklātos Dievs. Tu var saņemt no Dieva, tu var ieklausīt, tu var saņemt kaut ko var no Dieva. Pilnīgi brīvi. Var ir lūgt pēc lūkšanas sarakstiem. Kaut visvētākajā vietā, tagad viss kulminācija, ņem priekšā sarakstus savus, par cilvēkiem, piemēram, var lūgt tur savām vajadzībām kaut kādām, ja, tā kā. Apmēram tāda kārtība. Lūk, tā ir tempļa lūkšana. Tempļa lūkšana. Un kā es pagājušajā minēju, tas ir paraugs lūkšanai, bet nevis tava sistēma obligāti, kā tā ir jābūt. Tu vari vienmēr iet pie šīs sistēmas. Es lasīju par Jongi Čo, viņš raksta savā grāmatā kādā, ka viņš dara to katru dienu. Nu, vairs ne. Tagad tuši debesīs, bet viņš regulāri, katru dienu gāja cauri tempļa lūkšanai. Iedomājies, cik neinteresanti. Cik neinteresanti aug pasaulē lielākā draudze, ja? Cik neinteresanti. Katru dienu vienu un to pašu, katru dienu vienkārši vienu un to pašu tempļa lūkšanu. Nu, tas ir Jongi Čo. Es neieteiktu tā darīt, bet katram savs. Kā katram labāk ir. Bet palielam es domāju, ka katram ir jāizveido gal galā tas savs pieņemamākais variants, kā tu dari to visu. Kā tu lūdzi Dievu. Un turieties pie tā. Nu, katram ir jāizveido savs. Vai nu pilnībā paraugs kāds, vai nu kāds savs. Nu, man personīgi ir savs. Piemēram, šī lauska grāmata, kas bija Pniela, ja? Visi tur fānoja par šo grāmatu un draudzējies ieteica viņu arī, cilvēkiem ieteica viņu pēc viņas lūdz un tā tālāk. Ja godīgi, es pēc šīs grāmatas es nevaru pēc viņas lūdz. Man nav tā, ka viņa patīk. Man tas ir pa grūtu. Tas nav mans. Tas ir Sergeja Šidlovska. Tas nav mans. Es kaut kādu vienu reizi, laikam, izlasīju to grāmatu, izgāju cauri, tas bija arī viss. Es nevaru. Tas ir svešs. Tas nav mans. Bet es varu mācīties no šīs lūkšanas, no Prinjela. Es saku, kā vienu reizi izgāju pamēģināju lūkt, jo baigi populāri tajā laikā bija visi, tur šī lovskas, visi tā Prinjela, tā. Nu, vienreiz izgāju cauri, man tas bija pasmagu. Nesaprotami, man priekš manis, nav mans, ja? Bet es izgāju cauri, kaut ko no tā visu paņēmu. Kaut ko paņēmu, es kaut ko paņēmu no tēvreiz, kaut ko paņēmu no tempļa lūkšanas, tie paraugi Bībelē. Kaut ko es paņēmu vispārību no Bībeles, nu, kaut ko ieklausos sevi un galā. Top mana paša veids, kā es to daru. Top pa dažāda laika posmi, kurās vienā posmā es lūdzu vienā veidā, citā savārāk es lūdzu, bet pats svarīgākais, es daru to regulāri. Daru to regulāri un visi tie principi, kas ir tēvreizē, visi tie principi, kas ir tempļa lūkšanā, viņiem visiem ir jābūt klātesošiem. Tātad kopumā. Var nebūt tā, ka viss ir vienā dienā, bet jābūt ir balansam, lai visi šie elementi būtu klāt tavās lūkšanās. Amen. Nu, piemēram, ja elements pirmais. Dedzināmais altārs. Ja tev Kristus upurs nav klātas šajās lūkšanās, viņš netiek pieminēts, nu, tad ko tu lūdzi gal galā? Par ko pārvērtīsi tavas lūkšanas? Par cilvēcīgām, bez paša Kristus, ja? Jo tikai caur Kristus upuru mēs nonākam Dieva klābūtnē, tas ir jāsaprot. Un sev tas ir jāatgādina caur lūkšanu, un caur to ir jālūdz. Nu tā. Nākamais ir gavēns. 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 Ādams, pirmais cilvēks, pazaudēja Dieva godību dēļēšanas. Dēļēšanas. Viņa sieva baudīja no aizliegtā augļa un
Ādams pieņēma no sievas arī piedāvājumu baudīt. Tā bija ēšana. Protams, ka tas visticamāk ir simboliski, un tomēr Bībala runā par ēšanu, caur aizlieto augli Ādams pazaudēja paradīzi. Bet Jēzus atgriež šo paradīzi caur nēšanu. Caur nēšanu. Ja viens ēda, otrs nēda, ko tas nozīmē? Tas var tā, tāds salīdzinājums vairāk ir atgriezis ar Kristus upuru, bet Kristus upurs tika pienests caur nēšanu. Tas, ko Jēzus šeit virs zemes izdarīja, viņš izdarīja ar gavēņa palīdzību. Viņš skaidri saka, saprot, ka Kristus, tas pats svarīgākais, ko viņš izdarīja, kulminācija, bija nomirt pie krusta. Bet, lai visu to izdarītu, un turklāt, lai sagatavotu arī mācekļus, Jēzus teica tā, ka šī sūga citādi neiziet kā viena lūkšanas un gavēšanas palīdzība. Tātad ir kaut kādas lietas, ko nevar izdarīt pats saviem spēkiem, jeb ar vienkārši lūkšanu, kur jāņem talkā arī gavēnis ir. Ir kaut kāda robeža, kur jāņem talkā ar gavēnis. Vai mēs varam to visu izprast? Nē, visu mēs nevaram izprast, bet kaut kādas vadlīnijas ir Bībelē atklātas, kā arī loģiski var spriest par kaut ko, par gavēni, bet Dievs ir to iedibinājis. Šāda praksa ir, un tie ir Jēzus vārdi, ir kaut kādas problēmas, kuras risinās tikai lūkšanas un gavēšanas palīdzību. Lukas 4.1, skaties. Bet Jēzus svētā gara pilns aizgāja no Jordānas, un garā tapa pa tūkstens vadīt 40 dienas un vēlna kārdinās. Šīs dienās viņš nekā nebija ēdis, un kad tās bija pagājuši, viņam gribējās ēst. 40 dienas gavēja. Pirms Jēzus sāka savu kalpošanu, viņš 40 dienas gavēja. Kāpēc Jēzum Dieva dēlām vajadzēja gavēt? Ne tikai lūgt, bet arī gavēt. 40 dienas viņš nogavēja. Un pēc tam ir rakstīts, ka viņš gara spēkā, pēc tam, kad viņš bija lūdzis un gavējis 40 dienas, viņš gara spēkā griezās apakaļ uz Galileju. Gara spēkā. No kurienes Jēzum gara spēks tādā mērā, ka viņš spēja piepildīt visu savu misiju un izdarīt visu, kas nepieciešams? Caur gavēni. Caur gavēni, lūkšana un gavēni. Un viņa slava izpaudās pa visu apkārtni. Tas ir saistīts, draugi, ar gavēni. Veiksmīga kalpošana ir saistīta ar gavēni. Tad Mateja 17, no 14 līdz 21. Mēnesherzīgo zēnu, ko tēvs atver pie mācekļiem, mācekļi to nespēja izdzīt. Šis tēvs nāca pie Jēzus un teica, es atver pie mācekļiem, viņi nevarēja, ja tu spēji, tad palīdz man. Jēzus atbildēja, tu saki, ja tu spēji ticēt, vai es ticu, palīdz manai neticībai. Un Jēzus atbrīvoja šo zēnu, ziedināja, mācekļiem, nu, bija atkal šoks kārtējais, kāpēc viņi nevarēja, jo Jēzus var. Viņi uzdeva jautājumu, kāpēc mēs nevarējam izdzīt. Un tad Jēzus saka, jūsu masticības dēļ, bet šī masticība ir saistīta ar kaut ko vairāk. Jūsu masticības dēļ, jo es jums saku, ja jums ir ticība kā sirmgraudiņš, tad jūs, droši vien tajā brīdī Jēzus prādīja uz kalnu un teica, tad jūs sacīsiet šim kalnam, pārcelsies no šeit uz turien, un viņš pārcelsies, un nekas jums nebūs neiespējams. Viņš saka, ka jums ir viss iespējams ticībā, bet šī ticība, draugi, ir saistīta ar, viņš piebilst klāt, bet šī suga, konkrēts gadījums šis menesterzība, šī suga citādi neiziet, kā viena lūkšanas un vēl gavēšanas palīdzība. Un ar gavēšanas palīdzību. Tātad ir gan draudzes lietas, gan grupas lietas kādas, vai mērķi, vai problēmas, gan valsts līmenī problēma, vai pat visu globālu pasaules līmenī, ko var atrisināt tikai attiecīgi ar lūkšanu un ar gavēšanu. Ar lūkšanu un gavēšanu. Un ja runa iet par visu valsti, tad šeit nepietiek visticamāk lūgt. Tā kā tās pasaku grāmatās bieži vien, ja tur trīs pensionāri sanāca kopā, lūdzu Dievu, viss notika. Nepietiks ar to. Visām draudzēm jānāk kopā, lūdzu Dievu. Un gavēt! Saprotiet? Ne jau pa velti ir tie gavēņi laiki dažādām konfesijām. Tas nav tāpat vien. Tas jau ir, tā jau ir no liturģija, kas ir vēsturiska. Tie cilvēki, kas ir apzinājušies, draudzes, kas ir apzinājušās gavēņu nozīmi. Viņi gavē līdz šim, tie gavēņu laiks. Pat musulmaņi gavē, pat ietur paņēma, pat viņi nedur nē, ramadāns viņiem. Un vēl es gribu piebilst, pabrīdināt, ka visu, ko es tagad te mācīšu, tev nav jādara obligāti.
Esi prātīgs. Es to jums tev izstāstīšu, kad es esmu nogavējis 40 dienas uz ūdens. 40 uz ūdens un vēl tad daži eksemplāri. Kurš izturēja 20 nedēļas, kurš nedēļa, kurš 2, kurš 3, kurš 40 dienas. Daži, kad ir 3, 4, 5, laikam izturēja visas 40. Es jums neiesaku kaut ko tādu darīt. Nekādā gadījumā nedariet to pašu savu galvu un nesāciet gavēt kaut kāds vairāk pa 3 dienām. Un dažiem pa 3 nevajadzētu varbūt pat arī. Vienu dienu, es domāju, tas ir derīgi katram. Un arī, ja ir kaut kāds veselības problēmas, tad ar ārstu jākonsultējās. Jo par gavēņiem jau ir ļoti daudz informācijas un gavē jau ne tikai ticīgi cilvēki. Gavē ļoti daudz un dažādu iemeslu dēļ. Un tur ir dažādas teorijas, ko dara šis gavēns, bet nu es tā nevaru tagad pateikt, tā kā tur zinātnieks tev, ka gavēns izdara kaut ko tieši lūk to tev, ja? Bet nu ir daudz kas, ja, dzirdēts un lasīts un tā tālāk, ko izdara gavēns. Nu, piemēram, gavējot ir teorijas, ja, kad gavējot dažādas nu cilvēkam ir iekšā dažādas šūras un tā tālāk, kas, no kā cilvēks sastāv. Vai kaut kādā brīdī tā šūna sāk ēst ne tikai tevi, tavu speķi, bet arī tavu slimības visu noēda. Ja? Nu, piemēram, es nesaku, ka tā ir. Es saku, ka tā attiecīgie zinātnieki, es saku, ka zinātnieki var arī viena saka tā, otrs saka pretēji pilnībā. Ja? Bet ir tie, kas saka konkrēti. Par gavēni, ja godīgi par gavēni neko sliktu, tā īsti daudz atrast nevar. Pa lielam nav. Tā kā tas ir tāds... Jau vēsturiski fakti tie visi ir jau un arī jaunākie atklājumi, tad kaut kāda badošanās pat par sevi, viņi nav slikti, tad tu neatarīsi neko tādu īpaši slikti. Ja to pareizi dara tikai, ievēro dažās tos principus, pareizi visu dara, tas nav nekas slikts. Bet pirms tu kaut kā nopietnāk grib to darīt, tomēr vajag painteresēties arī veselībai, kā tas viss izpaužās un cik un tā tālāk, kā ieiet gavēnī, kā iziet ārā no gavēņa un tam līdzīgi. Bet Bībele par to māca un nevis par to, kas tur noēda, kādas šūnas tur ēda, jaunās šūnas noēda gavēņa laikā, kā tev tur visa detoksikācija notiek, piemēram. Bet to, nu, pēc savas pieredzes es varu pateikt, es domāju, ka viņi notiek gan gavējot, un ka to arī pierādīs, ko zinātniski raksti noteikti. Jo tad, kad tu gavē, tad var to, ja tu normāli gavē, uz ūdeni, normāli, ja tu gavē, tad var just arī pie sevis, ka tavs organizms, nu, viņš attīrās. To var sajust pie sevis, bet, jā, viņš attīrās. Jā. Bet arī tā nav draudzes mācība, ka tagad tā ir jādara obligāti, jāattīrēt kaut kas tur tev ir. Jā. Jo pirmkārt par gavēni Bībelē iet runa par tādu kā upuru Dievam. Kā instrumentu, kas papildina lūkšanas spēku, tā kā palielina lūkšanas spēku, apmēram tā kaut. Jēzus garu spēkā pēc gavēņa griezās apakaļ, un viņa slava izpaulās pa visu apkārt. Viņš saka, ka lūkšana un gavēnis ir svarīgi. Ko tad Bībele saka par gavēni? Mateja, nu, viņa daudz saka, bet mēs visu šeit neapskatīsim. Mateja 9.14. Ja kāds uzskata, varbūt, ka vecajā derībā gavēja, jaunajā nevajag gavēt. Ka vajadzēja tikai vecajā gadarībā. Vecajā tiešām ļoti daudz ir. Jaunajā ļoti maz ir pieminēts, bet ir pieminēts. Jēzus konkrēti pirmkārt tikos minēja rakstvieta, ja šī suga citādi neiziet. Būs kaut kādas lietas, ko tu atrisinās, bet būs, kuras nevarēs savādāk, kā tikai ar gavēņu palīdzību. Es gribu kalpot inkontrā. Tad nogavē normāli pirms tam. Un tad arī kalpot. Nu, es tā domāju. Kā domā, kāpēc mūsu draudzēji tādu panākumu ir bijuši un būs vēl? Kā domā? Vēl līdz šim brīdim ir inerce no 40 dienu gavēņa. Inerce. Zini, kas ir inerce, ja? Kad iesākām šo draudzi, draudzes pamat vadītāja līderi, ja? Draudzes kodols, mēs regulāri gavējām. Mums bija regulārs kalendārs. Tas bija šausmas. 40, tas jau bija kulminācijas punkts šajā visā vēsturē mums. Tur zilis zaļis staigāja daži jau. Tur pat 20 kilogramu metu nost, jo ārprāts, kādu mēs tur izskatījāmies. Un, zini, tad tu grāmatiņas salasies, grāmatiņas kaut kādas, ja tur, vai tu tur gavēji, tu baigai spēks. Un te visi tie cilvēki, nu,
kristieši, kuri tur uz emocijām balstīti ir, kuri tur Dieva spēks, Dieva klābūtes skudriņas, ja? Bet tā kā viņš tā kārtīgi pagavēs, būs tādas skudriņas. Tādas skudriņas būs, tur nav nekādas Dieva klābūtes jūtamā veidā. Tur vienkārši gribās ēst, draugi, vienkārši galva nestrādā, gribās ēst. Gavērī cilvēks jūtās ļoti slikti. Vēl tā. Es pie savas pieredzes, ja kāds labi jūtās, tā ir dāvana no Dieva. Tad, ka var 40 dienas vai nedēļa neēst un labi jūsties. Vienīgais, kas sāc labi jūsties, ka tu jau esi ar vienu kāju debesīs jau. Tad tu sāc labi jūsties jau. Tas nav nekas tāds, kā tāds mīti par gavēņiem ir mīti. Tas praksē tā nav. Mums bija trīs dienas gavēņi, katru nedēļu bija trīs diennieki, ik pēc laika, un bija nedēļas gavēņi. Es neatceros, kur nedēļas, un citur tie. Un no 40, tas bija viss tā kulminācija. Bet, līdzīgi kā Jēzum, un viņa slava izpaudās pa visu apkārt. Viņš gara spēkā pēc tam gāja. Bet pats gavēņs nebija nekas patīkams. Vienas dienas gavēņs, jā, es to daru jau ļoti daudz gadus, vienu dienu nedēļā tas ir tā kā draudzes gavēns, katram draudzes locekliem faktiski. Ja? Tas tā kā katoļiem, tur pareizīgiem arī viņiem tie sava laika ir. Ja? Tas ir obligāti no sestdienas, no 2 līdz 6 tajā posmā jāsāk ir, un svētdiena no 2 līdz 6 tajā posmā tu beidz. Un divos tur nevar beigt šeit. Man es, cits var. Fiksi tur. Kāda prieņiku kabatā noslēps. Gaidi. Kad būs 2 pulksts, tas skrien uz to iekost, ja? Nu, ja godīgi, ja nevar noturēt vienu dienu, es domāju, ka tā varētu būt liela problēma. Ir jāiemācās vismaz vienu dienu nogavēt, vismaz vienu dienu. Nu, vienu dienu nenokritīs to gabals, un to nebūs arī slikti, nekas to nebūs vispārībā. Tas viss galvā tikai. Nu, vienu dienu nekā nav. Tā kā kādreiz dzerstījās, te kāds kaut kur ņēmās pa pritoniem, tu varēji 3 dienas neko neēst, pareizi? Nu. Var nedēļā neēst, vai ne? A, ka Dievam jānogavē, no, tad ir problēmas. Es nesaku, ka tev problēma gavēt ir, bet es domāju, tev pat vieglāk var būt. Tā kā, tas ir izdarāms. Tā kā, mums ir vienas dienas gavēnis, un pārējie tie visi jau individuāli, kā jūs paši tur grupā kāds kaut ko, bet ja garākus gavēnis vajag pakonsultēties. Nu, 3 dienas gavēnis arī nav nekāds raģētība, bet virs trīs dienām jau ir jāievēro dažas lietas, bez kurām var būt problēmas. Tātad, Mateja 9:14. Jāņa mācekļi nāca pie Jēzus un teica, kāpēc mēs un farizēji gavējam, bet tavi mācekļi negavēja. Tas nozīmē, ka viņa mācekļi, tajā laikā, kad viņš ar 12 mācekļiem un pārējiem staigāja virs zemes, viņi negavēja. Un mēs arī varam padomāt, tas tāpēc, ka jaunajā derībā nevajag gavēt. Bet Jēzus teica tā, vai kāzu ļaudis var bēdāties, kamēr līgavainis pie viņiem? Nāks dienas, kad viņiem atņems līgavainu, tad tie gavēs. Tātad, kad Jēzus vairs nebūs miesā pie viņiem, nomirt pie krusta augšā un saucies, tad viņi gavēs. Tad Jēzus saka, ka tāpat kā viņš gavēja, arī viņa mācekļiem ir jāgavē. Amen. Gavēns. Tas nav obligāti, arī vienas dienas, nu es nevaru teikt, obligāti visiem to vienu dienu jānogavē, ja? Nē, tas ir tavā paša pārziņā. Es tev mācu, ko saka Bībele, kad ir lietas tavā dzīvē, kuras savādāk atrisināt nevar. Un tev pašam jāizvēlās, vai tu gribi gavēt vai nē. Ir lietas, kuras tu arī nevar sasniegt, ja tu neesi nogavējis to vienu dienu kaut vai otru. Tāpat ir grupiņā. Ir kaut kādas lietas, kuras bez tā gavēja neies tālāk, iespējams. Arī visā draudzē. Un tāpēc draudzē mums ir šīs regulāri. Jo, manuprāt, tu padomā, ja katru nedēļu vienu dienu nogavē uz ūdens, tu izrēķini kopā, cik tas ir. Cik tu esi nogavējis? Cik ir nedēļas gadā? 52?
52 dienas, gandrīz 2 mēnešus. Gadā ir 12 mēneši. Tu gandrīz 2 mēnešus uz ūdens es dzīvoju tikai. Normāls gavēņas pietiek ar vienu reizi nedēļā patiesībā. Pārējie, tas jau tādi ar īpašu Dievu vadību un arī nepārspīlējot. Man tur atnāca sapni, nosapņoju, kad es neēdu, ja man nevaru tagad ēst. Prātīgi ar to visu, bet ja garākus gavēņus, nu vajag konsultāciju un arī veselību jāpārbaudīt tādā gadījumā. Nevar riskēt pārāk ar tādām lietām. Apostoļu darbi 14.23. Apostoļu darbi 14.23. Ikvienā draudzē viņi tiem iecēla vecējus gavēdami un Dievu lūgdami. Kā iecēla līderi? Kā iecēla grupvadītājs? Kā iecēla draudzes vecējus? Mācītājs kā iecēla? Lūdzot un gavējot. Lūdzot un gavējot, kas arī kaut kādā mērā izskaidro tā laika draudzes spēku. Kāpēc šī draudze varēja tā attīstīties un vispār mūsu dienām? Kristīgā ticība ir pieejama katram faktiski, ja, Latvijā noteikti. Ja, ir kaut kāds valsts, kur ir citas reliģijas, kur grūtāk pieejama kristietība ir. Un tomēr Dievs ir pieejams cilvēkiem ar to, ka pirmā draudze lūdzu un gavēja. Labs tāds kocielīgs. Interesants fakts, ka Džona Veslija laikā Amerikā, Veslijas ir metodistu draudzes pamatlicējs, dibinātājs. Amerikā metodistu draudzē, ja iecēla jaunu kalpotāju amatā, grupiņas vadītāju ieceļa, viņu nepielaida amatam bez 40 dienas gavēņa. Ja domājies, pat nepielaida amatam, ja viņš nav nogavējis 40 dienas. Ļoti stingri, bet nu metodistu visā pasaulē ir. Visā pasaulē viņi ir. Interesanti. Nu, dažas praktiskas lietas par gavēni. Praktiskas lietas. Caur gavēni, kas notiek? Un ko no Bībeles var izvilkt? Tu tuvojies Dievam. Tu disciplinē savu miesu. Tu vienkārši māci disciplīnu savai miesai. Tu tādā veidā zemojies Dievu priekšā. Tu vienkārši paklausi Dievu vārdam, jo par gavēni vīlo runā. Lai izcīnītu kādu uzvaru, kādā sfērā tu gavēt vari. Tu vispārīgi var gavēt, lai nāk Dieva valstī vispārīgi, vai arī konkrētā sfērā, vai konkrētā cilvēka lokā. Un kāda konkrēta problēma vai konkrēta mērķa sasniegšanai, tu paņem gavēni. Un ir trīs gavēņu veidi. Viņi visi ir Bībelē. Es mācu, šī ir Bībeles skola tagad. Tas pārējais, ko es tur mācīju, kas tur attīrās organismus, tas tā starp citu. Es nesaku, ka 100% nu, tā tam jābūt ir. Es mācu 100% Bībeli. Ja? Tā kā pirmais gavēns, tas kā gavēja Mozus. Otrā Mozus, 34-28. 40 dienas viņš bija pie tā kūna kalnā, maizi viņš nēda un ūdeni nedzērā. Un ja kāds iedomājies, ka viņš var govēt tā kā Mozus, es tev varu 100% garantēt, tu nomirsi. Un tu nomirsi ātri. Tu nomirsi. Cilvēks bez ūdens var iztikt labi, ja 3 dienas. Labi, ja 3 dienas. Tāpēc nedrīkst tā gavēt pats uz savu galvu. Izlasīju Bībelē kaut kādu rakstvietu izrāvus, jo es nezinu, kā Mozus, man nav saprotams. Maizi nēda, ūdeni nedzēra. Iedomājies? Maizi nēda, ūdeni nedzēra. Sausot gavēnis. Es esmu gavējis sausot gavēni 3 dienas. Tu 3 dienās jūties tāpat kā 40 dienās ar ūdeni. Nē, normāli grūti. Bet, kad Mozes nokāp, nēdzis 40 dienas un nedzēris, viņš atnāca ar plākstēm. Uz kurām bija Dieva derības vārdi. Sausēt gavēnas tātad. Bet sauso gavēnu var īstermiņu kaut kāds. Piemēram, vienas dienas sausais. Ja? Bet es personīgi neieteiktu. Es ieteiktu dzert daudz ūdeni. Dzert ūdeni tomēr. Ja? Nākamais veids ir, tu neēd, bet dzer ūdeni. Un tā darīja Jēzus,
Lūkas 4.1, kad viņš 1040 dienas gavēja, ir rakstīts, ka viņš nekā nebija ēdis. Un kad laiks bija pagājis, viņam gribējās ēst. Ja? Ko tas nozīmē? Nebija ēdis. Šeit nav rakstīts, ka viņš nedzēra ūdeni, pareizi. Visticamāk, ka Jēzus gavēja uz ūdens, bet nekā nebija ēdis. Tas nozīmē gavēns uz ūdens. Tu neko neēd, bet dzer ūdeni. Trešais veids ir daļējs gavēns, kā Danielam, piemēram, Daniela grāmatā 10.2. Danielam bija 3 nedēļas sēras, un viņš saka tā, es atturējos no smalkiem ēdieniem, no gaļas, vīnu neņēmu ne mutē, nesvaidījos arī ar eļļu, tiekams pagāja 3 nedēļas. Daniela gavēns faktiski bija daļējs gavēns. Viņš kaut ko tur dzēra, kaut ko tur nedzēra, kaut ko tur ēda, kaut ko tur neēda, ierobežojas sevi kaut kādās lietās. Gavēns var būt arī no televizora, no datora, no telefona un tā tālāk. Man forša gavēns sanāca no telefona vienu pagājušu nedēļu, es aizbraucu uz Līgatu no Rīgas un aizmirsu telefonu. Vienkārši aizmirsu. Es attapos, es biju, jau juglā biju, es jau sapakaļ, pagavējušu. Baigi labi bija. Nekāda vaina. Kāpēc? Tāpēc, kad man telegrams datorā arī ir. Pazvanīt tu vari, rakstīt tu vari, bet tik un tā, es iegāju tur pāris reizes, viss, man, nevajag man nevienu. Pagavēju no telefona un pagavēju no cilvēkiem. Arī tā var pagavēt. Tā daļējs gavēns. No savas pieredzes par gavēni, tas ir man, bet katram tas droši individuāli ir. Man nav labi, ja garāku laiku posmu gavēju tikai uz ūdens. Vajag kaut kādu sulu ar cukuru. Man vajag. Kāpēc? Man ļoti nepatīk, ka es gavēju, un es jau gavēju, lai vairāk Dievam tuvoties. Man gribas palasīt Bībeli, normāli kaut ko no Dieva saņemt, saprast kaut ko, bet tad, kad tu neēd, tev smadzenes nestrādā, un tu neko no Dieva vienkārši nesaņem. Ja runiet par Dieva vārdu, tu neko nesaņem. Galva ir stulba un nedomājuši, jo trūkst attiecīgās vielas smadzenēm. Un tāpēc tādās reizēs, ja paņem kaut kādu tur sulu vai kaut ko tādu, galva paliek skaidrāk, un tu jau var normāli arī, tad arī padomāt kaut ko palsībību. Nu, tas tā man. Bet tas nenozīmē, kad es gavēju, ka es tā vienmēr darīju. Nē. Vienas dienas gavējums, 3, tur vispār tur. Tas ir uz ūdens, mierīgi. Arī 3 dienas, normāli. Nu tā. Ir dažādas slimības, ka nevajadzētu gavēt arī. It kā. Bet es arī domāju, tas ir individuāli katram ir. Diabēts vai pārmērīgi mazs svars. Tur aknu, nieru patoloģija, kaut kāds sirds asinsvads slimības. Ja kad tu atgūsies no traumas, kad vajadzīgs ir barības vielas, ja? Tur kuņa slimības dažādas. Ir liecības, ka vēža slimniekam tas ir palīdzējis. Ja ir ļoti smags fizisks darbs, nu, tad iespējams, ja ļoti smags fizisks darbs, iespējams, ka labāk tur daļējs gavēns ir. No kurienes tu varēsi nest tās kastas un maisas stiept, tev spēka nebūs. Ja? Tā kā, tas ir jāizsver pašam. Vai bērni var gavēt? Es domāju, ka mierīgi. Arī var gavēt, bet ne jau tā, tā kā pieaugušie, protams. Kaut kā savādāk, tad bērniem savādāk jāpiet pie tā visiem. Ja? Ar vecāku kontroli kaut kādu, nu, tur visu kaut ko var izdomāt. Pagavē no košļeniem, ja, tur. Manas personīgās domas ir, ka bērns mierīgi var uz ūdens vienu dienu mierīgi. Es domāju, tāpat kā pieaugušais vienu dienu. Es domāju, ka vienu dienu vispār tas ir katrs var. Nu, es tā domāju, ja, bet tas arī nav akmenī kauls, ja tu katrs pats izsver.
tālāk gaveņa laikā es ieteiktu gan izdzert daudz ūdeni. 2-3 litrus dienā jā, vajadzētu izdzert. Pie garāka gaveņa vajadzētu pie ūdens likt klāt. Citronu, piemēram, tur medu kaut ko bišķi, ja tomēr klāt. Par 3 dienām, ja līdz 3 dienām tu gavēji, tad par ieiešanu un iziešanu no gavēņa pārāk nav jāuztraucās. Līdz 3 dienām pārāk nav jāuztraucās. Bet, ja šis posms ir garāks, tad pareizi ir jāieiet un pareizi ir jāiziet no gavēņa. Pretējā gadījumā var sabojāt savu veselību. Pakāpeniski. Kas notiek organismā nedaudz ja, gavēņa laikā? Kas var notikt, ja pa ko to nav jāuztraucās? Notiek attīrīšanās faktiski, un var būt smirdoša elpa, sviedri, slikta duša varbūt, pat vēmšana varbūt, galvasāps varbūt, īpaši kafīdzērājiem. Kafīdzērājiem sāp galva draugi, kad viņi gavē. Vājums, reiboņi, sirds var lēnāk vai ātrāk darboties, naktī varbūt bezmiegs, 40 dienu gavēnī, pēdējā nedēļa es vispār negulēju vairs. Nu, tur varbūt pusstunda aizmīgi kaut kā stundu. Šausmīgi augsts bija, drebuļi bija. Augsts, vienkārši augsts, ja. Tu vairākās sagās, sildītāji blakas gultē vēl un vienkārši augsts, ja. Nu, prāts grūti strādā. Tāpēc katram jāizsver, kā viņš grib gavēt. Un vai viņš vispār var gavēt pilnā mērā katrs, ja. Tā bija tēma par gavēni. Mēs mācījāmies šodien tātad par tempļa lūkšanu un gavēni.